Nu, ko redz, es neesmu vienīgais, kas šitam šajā filmē. Rīts ir pienācis, uz kārtīgi paēdis. Viss, ejam lejā uz garāžu, ņemam, sežamies uz moču un braucam projām. Kur mums ir šis te lifts, reku lifts ir? Ārprāt, šodien brokastis izstījās drausmīgi, bet viņas bija nenormāli garšīgās. Un es biju vieglā šokā īstenībā par to, ka brokastis var tik ļoti atšķirties no tā, pēc garšas ziņā no tā, kā viņas izskatās. Pasties, ka superīgs skats. Ārprāt. Nu, šitā vietā vēl ir kur attīstīties. Bet nu, cilvēki te ir daudz labāk nekā Turcijā. Tā kā viņiem ir kur augt. Un viņi jau daudz kur priekšā turkiem ir. Tā kā tālāk. Viss, adios. Kāpjam uz moču braucu projām. Čiriu. Garīgais labs, bet nu, tāpēc, ka vēl lieta nav dabūs došu vienkā. G. G for garage. Aiziet. Pazaudējos. Nu, atradās arī garāža. Ko, braucu ar vienu benzīnu tanku garām un skatos lietas sāk līdz ķīvēt, domāju, jāuzvalk fraķītes virsū. Pasties, kas laukā darās. Pilnīgs kosmos. Un tajā pašā laikā mēs esam pilnīgākajā lauku benzīnu tankā. Pasties, kas pa lietu ir. Tipisks piemērs, kā es tās lietus te kalnos. Ārprāts. Šitādā lietā tu esi 10 minūtes, tu esi slapš, viss enters. Aizmirst par tālāk braukšanu. Pasties, kas pa benzīnu tanku. Japāņu tehnoloģiju, vērtās. Ar televizoriem iekšā. Mums tāda nav, man liekas, Latvijā, ne? No Anglijā taču nav. Pasties. Brāviens, ka tas bija veiksmīgi ienākt. Un es vēl gribēju otrā pusē iet. Labi, ka ienākt šitanī, jo savādāk visu lietu, viss būtu autobusu stāvvietā. Tā kā tālūk. Ja kādam kaut kur jāzvana, tad lūdzu numuri viss. Nu ko, man Džeks paaicināja iekšā pie sevīm pasildīties, viņš teica, ko tur sēdēs laukā. Nāc iekšā. Ienāc iekšā benzīna tankā, sēžam te. Šitā izskatās benzīna tankā no iekšpuses. Eka mums ir plītiņa. Is it gas? Gas? Nu, benzīna tankā mums gāzes plītiņa kurās. Tāpat tās blakus ir tanki, redz. Un rekur te ir krutie tanki. Un laukā nenormāls lietas plīst. Tā mēs te apļūs sēžam viens otru nesaprotams, skatāmies viens otram acīs un smaidam. Tā, un kad ir atbrauc mašīna, tad Džeks ceļās augšā. Aizskrien projām. Un atstāja mani divvientulībā ar sevi, telefonu un atklātu uguni benzīna tankā. Lietas vienkārši konkrēts, nenormāls. Jau 10 minūtes dot tā vaļā, ka vienkārši bang, mašīnas brauc garām, viss ceļš pludo, šļakstās, vienkārši.
Ārprāts. Nu, bišķīt ir imies palicis gaišāks. Bet, nu, droši, ka vēl būs kāds 10 minūtes jāpasēž, savādāk tas iela būs pilnībā slapja, pa viņi brauk, nu, pusstundu un tu esi caur slapš. Jā, varbūt jābrauc apkārt to pašu hotelu. Jāsēž vēl vienu dienu. Nē. Tikai uz priekšu. Nekādu ceļu apakaļ. Braucu, skatos, ko es redzu. Maza upīte nedaudz no krastiem izgājusi. Kā jums patīk šitas te? Noties. Cēlumus nes visādas brīnums. Stāviem pāri. Ārprāts. Un tas tikai tāpēc, ka maz drusceņi ūdens nolīja. Pat vietēji ir apstājušies, stāv un skatās, kas te notiekās. Tāds brīnums laikam nav redzējuši baigo laiku. Reku viss sēž fočinējās. Sauc mani pastīties uz turienu, uz malu. Jā, palūrēt. Fucking hell. Oh my gosh. Because of rain. Jā. Neko, pastāvējām ar večiem, parunājām, pabrīnījāmies. Es domāju, kāds pietiek. Jānopačinējās 2 bildes, jāuztais un jātem sieri. Ko apstājos, saeļoju. Ķēde atkal tā nebija šodien vēl eļot. Ekačeks. Mašīna tais. Tā kā viss notiekās. Ārprāts vispārībā, cik daudz fūras remontē džeku uz ceļa. Kaut kas saplīst un sev viņš noņem nost satais vietas. Tā kā padomu laikā pareizi. Šoferis ir arī mehāniķis un viss notiekās. Tā kā tālūk, redz. Tālūk. Un vēl, kas ieraudzina nenormāli daudz opedi. Tieši omegas. Tā kā omega reāli cieņā. Labi, šo, vienam tālāk. Es novilku nost fraķis, tāpēc, ka vairāk nevarēja izturēt nenormāli karstums. Fraķi nost, biks vēl, lai pagaidām varbūt pastāv. Nē, nahren, tās ar nost un miers. Bļāviens. Es vienmēr skatos viģigos un domāju, tie motociklisti kaut kādi mīkstie. Un tie, kas tur riktīgi vālē par šitiem visiem sūdiem un tādas lietas. Es domāju, blieži vienkārši cauri un viss kārtībā. Domāju, nav ko dirsties. Tur uz priekšu ir akvadakts. Vecs sīriešu akvadakts, pa kurien ūdeni vecās laikos vadīja. Un es domāju, jāiebrauc. Domāju, braukt, nebraukt? Nē, braukšu, iebraukšu. Atbraucu riņķi līkumu, atbraucu stejien un ķipa braucu iekšā. Un kas notikās? Izbraucu te cauri, uzbraucu te un sapratu, ka vienkārši vispār tās riepas nav paredzētas tādam. Viņas jau arī kā štengras tādas, ok, īstenībā, priekš tāda maza dublīša. Bet šitas slapjais drāņķis, tas ir pizdiets. Ārprāts. Visi tie, kuri man saka, kāpēc tu nebrauc ar KTM? Ar KTM es no tajienas laukā nebūtu ticis vienkārši. Ārprāts. Es knapi šito izstūmu laukā. Tas ir vienkārši kosmos. Tālūk, mūžu dzīvo, mūžu mācies. Un nevajag līst, nekur, ja tev nav pareizās riepas. Elementāri nav atsad. Ej, tu nost, vai šitas bija piedzīvojums? No zila gaisa. Un somu nosmērēja. Anapauris. Šokolādu uzrā. Šo, mazie draudziņi, viss. Stulpums beidzam ākstīties. Braucam tālāk, davai, все, čau. Ārprāts. Tu laimīgi smējies sapnī, es ienīdu sevi tā, jo dienā kopā ar mani tu nesmējies tā nekā. Tu ilgi raudāji sapnī,
Ko, draudziņi, atbrauc uz lielo vietējo dambi. Šitā visi iestādījumi ir aizliegti filmēt, un tā ko. Un šie divi kungi man teica, ka nekāda problēma nesot, ja. Iedomājies, ja šito uzlaiž gaisā, tad viss tā pilsētā aiziet pa burbulu. Tā kā tālūk. Tad nu te ir tas ezers. Vidū ir, protams, ka liels kārtīgs karogs. Visur citur riņķī kārtīgi nostiprinājumi. Un visos galos armijas sargā šo štēli. Tā kā tālūk. Nu, te ir atkal pilns ar plastikas pudelēm. Un te ir pārteka, iedomājies. Ja salīs pa daudz ūdens, tevs lūdzu, pa tajiem viss liekais aiziet projām. Tā kā tālūk. Skats labs īstenībā. Nevar saprast, ko lai dara. Vai lai brauc uz veco hoteli, vai es kaut kādu jaunu. Jo tas vecais baigi tuvu robežai varētu mierīgi braukt un dzīvot nos šovakar. Bet viņš lēts ir īstenībā relatīvi. Un es jau zinu visus veikals tur uz vietas. Vāj, prāts. Nu, es nezinu, es vēl pastrīgos tev uz riņķi pabraukāšu. Ja man liksies, šitā pilsēta tiešām te var redzēt, ka te visi naftas magnāti dzīvo, jo te ir krietni savādāk nekā vakar viss. Krāsoti žogi un dzeloņdrāts starpās, lai neviens neielien, lai mērkaķi neielien iekšā. Nu, ka visur ir atkal elektriskā acis, jā, riņķī. Tā kā tālūk. Un tur jau skaties, ka jau kaut kādi atkal stāv jau uz robežas un vēro visu laiku. Tā kā tā, labi, davai es vēl pabraukšu pišķi uz augšu, pastīšos, kur man ir, kur vispār, ka man neizties laukā, pasties kāds smocis izskatās. Ārprāts, pilni. Kā man varēja ienākt prātā, ka es varētu ievraukt iekšā šitām riepelēm, es nezinu. Tas ir jaunības maksimālisms, tas saucās. Ārprāt, es visu ceļu braucu un domāju, kāds muļķis. Ārprāts. Nu, nekas. Pieaugs varbūt paliks gudrāks. Man reiz kaut kas novēlēja dzimšanas dienā, kad ar vecumu paliek prātīgāks. Un te es to aicu nebaidies, tev tas nedraud. Nevar saprast, tā vecums vai tas prātīgums. Tā kā tālūk. Labi, davai, brauksim, skatīsimies, kas mums vēl, ko mēs varam te paņemt no šās pilsētas, un tad valējam tālāk, vai arī paliekam, davai visus pieslēdzus vēlāk. Nu, ko, draudziņi? Es tā nevarēju saprast, ko lai dara. Vai lai brauc uz robežas punktu, vai lai paliek šajā skaistajā viesnīcā. Un es izdomāju, izlēma bija ļoti grūti. Protams, ka es palikšu skaistajā viesnīcā, jo eidu sazinu, lai kā man tā Turcija rieptos un patikt. Skaidrs ir viens, ka es gribu šodien vēl pēdējo reizi Irākā kārtīgi izgulēties foršā viesnīcā. Te man apsolīja, ka man izmazgās drēbes arī. Un zinu, ko pie pakaļs 60, 40. Kad viss, kas ir zem 100, tas neskaitās. Tā kā tālūk. Labi, mazie draudziņi, davai. Pasies, kāds mans smukulis ir netīrs. Un jums var patikt netīras lietas. Traksē palikt. Man arī. Tāpēc ejam iekšā. Un es jau esmu bijis saldumu veikalā. Nopircis sev kārums vakaram. Iešu panašķošos. Pēc jārā. Nākam laukā no tejienes. Kā vēl nepabeigts, tas viss tikai vēl. Es tagad nopirkšu viesnīcu šovakar, piķis ienāks un būvēs tālāk uz priekšu. Šits te ir džeks, kurš man te uzpasēja un palīdzēja man mocis sakārtot un pateica, kur saldumu veikals atrodas, tā kā arī pilnīgs respekts viņam. Un te ir cits saldumu veikals, kuriem es vakarā dažien aiziešu. Hello, boss! Hello, boss! Ok, nu ko, un sakarā ar to, ka nepārāk daudz cilvēki var atļauties istabu par $61. Tāpēc viņi teica, varbūt, ka es gribu normālāku istabu ar balkonu. Es teicu, galvenā vapros, protams, ka es gribu ar balkonu. Un meitenes man palaida normāls balkona istabu. Pastīsimies, ko mums piedāvā balkona istabu. Tā, šitā te ir mana soma. Ja kaut kas tikko nobira. Ārprāts.
Tā ir jāatstāja laukā kaut pagai. Ar moču atslēgām diez vai atslēgs. Ārprāts. Un kauns, reāli kauns. Šitas te pa $61. Ārprāts. Ej tu nost. Un nekur nav spērma pa sienām, nodalīmētas sienas. Es nezinu, kaut kas vēl kaut kāds draņķi. Ārprāts, bet šitā ir Irāka. Un neviens vēl nešauj, nesagūsta tevi nekur. Ārprāts, pagai pazīmēt, kas mums te ir. Pagai. Aigā, this is jackpot. Šo, nesam savu netīro somu iekšā un sākam dzīrot. Aiziet. Nu, ko, jūs jau ziniet, ka es televizoru neskatos, bet es tagad ierāzu iekšā, man uzreiz ir ierubies muzons, uzreiz seksīgas gaismiņas ieslēdzās. Es domāju, ka šodien būs dvēselē svētki. Ārprāts, cik es esmu priecīgs, ka sūta $20 starpība, ja? Tev atslēdz cits horizonts vienkārši. Es jau iedomājos to dušu, kur man būtu jāiet pie tiem arī pēdējā, kurus nevis pēdējā, bet priekšpēdējā, kur tur siltais ūdens strādā, tikai tā, ka tu sāc nolast lūkšanu. Ārprāts, un es esmu stāvā sajūsmā. Dzīve ir skaista. Brauciet uz Irāku. Skaidrs vietas, jūs visi domājat, ka es esmu nojūdzies. Nē. Es ņemu savas apenes. Tās nav mans apenes, tās ir peldenes. Un es eju peldēt. Es tikko sarunāju ar večiem, ka viņi man ielaidīs swimming poolā, tas ir basēnā, un kečalkā. Uz pusotru stundu. Visiem, es esmu vienkārši šokā. Es teicu, kā tā? Viņš saka, neviens tur nav. Un tu mums YouTubers es esmu vienkārši šokā. Pirmo reizi izbaudu. Tā pa īsto. Cik labi ir staigāta kamera riņķī. Jo, super, viss. Ejam uz ietrēt slaido līniju, uz sportot un papeldēt. Stundu papeldēšu. Vienkārši kaips. Super. Ejam, parādīšu tūlīt visu. Nu, ko, Džeki? Es ar savām apenēm rokās. Es eju, lai pa visu apzeltīto hoteli un eju pataisno uz peldēšanas sistēmu. Viss notiekās. Visi man pazīst. Visi čikiniekā, visi māja roka, visi zika savies čoms. Un pēc tam, kā es būšu beidzis ēst, tā pataisno tur uz restorānu. Tas jau viss notiekās bujagā. Nu ko, kā tu ienāc iekšā, sākumā mums reku zālē, te ciemos pie Buffrider, un mēs pa priekšu ritīgi pakačāsimies. Nu cik tu ritīgi es varu pakačāties? Tā vienkārši pastīsies, cik es vēl varu uzspiest. Tad te ir pašam sava duša, te viss, te ir savas ģertuvs, tur ir lauka basēns, un šeit ir iekšas basēns. Nu, wow, vienkārši skaisti. Jāpasaka, lai vēl ielabrīja muzonu. Un vispār viss notiekās. Seibīs. Atvainojos par rupiem vārdiem izteiktiem, bet tas ir vienkārši izsaka manu prieku. Tā kā viss notiekās. Adios, Meksiko. Bujakā.
novingrojos līgas. Tā. Tik daudz nevar būt. Simtu 18 kosmos. Uzskatīsim, ka tās ir manas svina kurpes vainīgas. Šo vāns varam durvis ciet un ejam ģerbties, gatavoties toltē. Ne tur mēs negatavosimies. Ejam iekšā uz gardrobēm un dušas. Dušas mums nevajag, ir gardrobes. Šo uzvalkam apeļus un viss notiekās. Šo puiekam peldēt. Nu ko? Un sakrā ar to, ka es esmu viens, es varu uzlikt arī savu mozonu. O, silts ūdens. Cepar nost. Jāstāsta, ko mēs uzliksim. Sargies vējā. Aiziet. Все. $61. Es esmu Irākā. Skan Raivis. Raivis ar labu Štenako, bet ir vienkārši fantastika. Kurš to iedomājas, ka šitā diena izlasīsies? Un virs, ka mums ir skaista debesa. Vienkārši fantastika. Šo es peldu tiešām pārnestā nozīmē. Šo hujakā. Mūsu mīlēm olacos, mūsu mīlēm olacos, mūsu sievas nav lopītīs. Kamēr tev pie mana pleca, kamēr man pie tava pleca. Izpeldējās kaut kādas, nezinu, 45 minūtes. Kungs apnes man dvielīti, jāiet jānoskalo olas, un viss jāiet laukā, tas ir kaut kas jāuzēd. Pa to laiku, vai es te peldos, laukā viss ir mainījies. Lietus sācies. Kaut kas nopilēs. Eit sazin. Un tālūk, man mazie draudziņi. Viss. Mazgājamies un tinam sierus. Jā, jāiet ēst. Izskatās, šodien mums būs libāniešu virtuve. Kāds starpība? Ejam iekšā un ieprovējam. Right, boys? Nu, ko ienācu restorānā iekšā? Tad trīs normāli keksi. Sēžas reiz priekšā, ko tu gribi, kungs, ko un kā, kāpēc, pa cik. Skaties, ugunskurs kurās, nu, kreisēs. Un laukā, pie paša loga, kur man apsēdināja, kas laukā notiekās. Laukā burvīga klints vienkārši. Nu, skaties, nu. Tāds vecs kā ozols un laukā priedītes un klints. Ārprāts, es esmu stāvā sajosmā. Pazīsimies, ar ko mums šodien palutinās libāniešu virtuve. Vai arī, es nezinu, vai tas būs vienkārši burgers, bet, nu, skatīsimies, ko mums piedāvās firma. Nu, ko? Man jau patīk jau, ka glāzes jau ir jau paceltas gaisā, tā kā es pārsēdīšu uzreiz citā vietā, bet, nu, labi, davai, čirju. Nu, ko? Mums 3 ēdienu. Ēdiens sākās ar zupu. Es paprasīju, pārbaudīju, vai tiešām tā ir zupa, vai tiešām viņa jāiet kā sārdarī. Un Džeks mamā pateica, jā, viņš ir, protams. Un parādīja, ka nevis ar to karot, bet ar šito karot jāiet. Tā kā viss kārtībā, un liežam iekšā. Tā. Protams, 3 var minēt. Kas tā pa zupa? Zirņa zupa. Ļoti labi, ļoti labi. No tā, atnesu priekšniecību man visu. And how do we eating it? Are we just putting it on here or we just having from there? As you like. As you like it. How do you eating it?
Me? Yeah. With bread. With bread. Alright, fair enough. With rice? Sorry? Do you want with rice? With rice? No, it's fine. It's more than enough already, you know. Thank you, sir. No problems at all. Nu ko, tā kā viss čikiniekā, kā grib tā ēd, veids teica. Nu, sēžam klāt un bliežam iekšā. Viss noteikās pujakā. Tas kaut kāds humus saputots ar kaut ko tur kopā un vēl ir ķiploks klāta. Te ir salāti, kurš saucās roka. Tāpēc, ka tur ir klāt šitas rieksts, kā viņš saucās, semsrieksts, ne, bet kā viņš saucās, valrieksts. Un tur ir vistinieks iekšā maizā iecepts. Tā kā tālūk, viss noteikās. Skatāmies, kas mums sanāks. Kas tas tāds, nezinu, to es nepasūtīju. Tas ir ekstra bonusiņš. Tā kā tālūk, viss noteikās, dabā plēžam iekšā. Tā! Nu, ko mazie draudziņi? Es esmu atpakaļ savā jaukajā istabiņā. Cik gara tik plata gulta. Un tā es te pa nakti varēšu tā kā vilciņš griezties uz viņu. Jā. Poliču ģes spēlēšu. Vai. Nu ko, es esmu tik forši. Tāda diena bijusi. Iespaidiem pilna vienkārši kosmosa. Kur mēs sākām ar lietu sākām. Pēc tam, kas pēc tam bija? Pēc tam pie veča sēdēju būdā. Pēc tam es noslīgu kaut kur. Saule sākās un es noslīgu mocu. Ārpāt, tas bija kosmos, knapi laukā tika. Ārvalsts, kas pa sūdē bija. Un tad es izdomāju atbraukt uz tejieni. Un palikt te netīšām. Un kas pēc tam bija? Un tad es sapratu, ka te vēl var iet nopeldēties. Un beigās Libāņa restorānā paēdu burvīgas gardas vakariņas. Atvainojos. Finišā vakariņas izmaksāja $15. Tā kā viss damage sanāk 75 šovakar. Pats šodienas es iztērējis. Nu vēl benži ielēja. Benžis te maksā kād 50 kapeikas. Tā kā tas ir vēl piečuks. $80 es iztērējis savā dārgākajā dienā Irākā. Vienkārši fantastika. Es aizmirsu. Es kaut kur vēl kaut ko nopirku. Kolu vēl nopirku, jā, lūdzu. Un tur es iztērēju kaut kādus ar kādu piečuku apmēram. Tā kā 80, 90, un vēl nav sotaks. Un tev pa sotaku ir tāda diena, ka vienkārši sprākst pa vīlēm puši, nenormāli superīgi. Jā, tā kā tālūk, vakars ir vienkārši superīgs. Un lai vakaru kārtīgi nobeigtu, es pat nezinu, es sākumā biju domājis, ka es gribu iet vannā pasēdēt, riktīgi izvannoties. Un tagad pēc tā basēna kāda nahra vanna ir vienkārši gulēt un spaidīt pogas telefonā. Viss, draudziņi, satiekamies rīt no rīta un rītā robežu šķērsošana. Vājprāts jau kāds. Tikko lejā satiku kaut kādus cilvēciņus, 3 sievietītes un vienu vīrieteli. Tieši tāds viņš arī bija, nevis vīrs, bet vīrietelis. Un piegāja aprunājos, un viņi tādi pavisam negribīgi runāt. Beigās izrādījās, ka tie ir hoteļa menedžeri, kuri ir atbraukuši te strādāt hotelī, lai padarītu šo par labāko hoteli. Ok. Labi, lai tā arī būtu. Tā kā tālūk, viss, pietiek vārīties un ende. Varam acis ciet un pamožamies jau rīt no rīta. Un tu neaizmirst atzīmēt savu patikšanu. Jā, protams, kas tas pa sviestu? Tas viss skan pēc šās tad diedlēšanas. Neko nevajag. Viss čikiniekā. Atpūšamies. Adios! Ko, agrs rīts, stāvu pie izrakstīšanās no viesnīcas laukā. Meitene aizgāja pārbaudot, cik es tīri atstājis savu istabu, vai neesmu nospēris kaut ko no minibāra. Tā kā tālūk, jāsamaksā savas naudiņas zaļās.
Un viss, kāpjam iekšā, un šodien ir atkal normāli grūtā diena, tāpēc, ka atkal ir Turcijas robeža, un Turcijas robeža tā vienmēr ir grūta diena. Tas ir kosmos īstenībā, tā kā tālūk. Jo viss reku meiteni jau nāk, viss notiekās, jo buļakā, jā. Skaitu mežus un pakalnu skaitu, katram mākonim nopakaļ skrienu, bet sirdī jau nevajag skaitu. Sirds tā paņem sev vienu, bet sirdī jau nevajag skaitu. Sirds tā paņem sev vienu, skaitu priekus un rūpestu skaitu, katru balto un nebalto dienu, bet sirdī jau nevajag skaitu. Sirds tā paņem sev vienu, bet sirdī jau nevajag skaitu. Sirds tā paņem sev vienu. Nu ko, draudziņi? 1-2 stundas vēlāk esmu cauri, esmu Turcijā apakaļ. Ja godīgi, šoreiz skaidrs tāds, ka brauc laukā un no Kurdistānas KGB pienāca klāt un tā nopietnā parunājās ar manīm. Ļoti draudzīgi, bet ļoti pajautāja, ko es domāju par Turciju, pa to tur, pa visu kaut ko. Un tāda saruna pirmoreiz mūžā man bija bijusi ļoti tāda draudzīga, bet neitrāla, bet tāda komiski jautājumi. Tā kā tālāk pasties, tikai benzīntanki. Benzīntanki mašīna, tikai un vienīgi. Un ja kāds domā, ka Krievija ir benzīntanks lielais muļķības, neviens nav bijis Irākā, un te ir benzīntanks. Notiek tikai un vienīgi visam ap naftu. Tā kā tālūk, mazie draudziņi, kas tālāk? Visi jāuzliek, uz kurien mēs braucam un valējam, jo pulkstenis jau ir kaut kādi 11, ja es nemaldos. Es no rīta izbraucu, jā, tagad ir 11. Tā kā īstenībā ātri 1,5 stunda sanāca robeža tīri. Pusstunda Irākas pusē un stunda uz iekšā tikšā, tāpēc, ka rindas bišķīt bija. Bet paveicās, jo viens robežsargs lika priekšā braucošai mašīnai mani pavadīt un visu uztaisīt. Un vēl atrada tādu papīrīti, kurš te ir obligāts uz robežas vajadzīgs, un bez tā papīra vispār nekas nenotiek. Ārprāts, tas ir obligāti štēle. Atrodiet viņu, nokopējiet, savādāk ir galīgā pakaļā. Jo, ja tev tāds papīrs, viss dirsā mati. Jo es, ka braucu uz otru pusi iekšā, tas papīrs maksāja $2 man. Tā kā tālūk, un vēl skatieties, lai jums vienmēr ir dolāri līdz dolāri un vietējās valūtas, bļāviens. Tā kā tālūk, Turki bija neticāmi labi šoreiz, neticāmi labi. Uz humoriņu izgāja visur cauri, tāpēc, ka maza tā stacija te ir tā, maza tā štēla visu uz robežas, maza robeža. Tur, kur liela robeža, tur jociņi vispār cauri neiet. Tā kā tālūk, liekam visu iekšā un bležam projām. Adios! Eku te jau viens čoms jau sēž jau. Praktiski 2, viens uz ceļa, viens zem koka. Абдулла, таможня дает добро. Augstībā, kundze lielā pēta, tu man esi milzīga tā kā kalna grēda. Vēls, lai paraubētu tādu tā kā man, nevecās man prekos pēdas paveiksies. Vēls, lai paraubētu tādu tā kā man, nevecās man prekos pēdas paveiksies. Nu ko, esmu Turcijas kalnos, kaut kādā pilnīgi neturistiskā vietā. Bet vieta ir vienkārši fantastika. Un tā ir tā lieta, kas man pa Turcijā patīk. Tā zeme ir nenormāli skaista, bet tik ilgi, kamēr tev neviena nav jārunā. Jo tie cilvēki un tā viņa naudas mīlestība, tas ir vienkārši kaut kas kosmisks. Vienkārši kosmisks. Vēl viena lieta. Turcija, Nava, rezorti un all inclusive. Tā nav Turcija. Tā ir arī kaut kāda Turcija, bet tā nav Turcija. Vājprāts. Zeme nenormāli skaistā. Fantastika.
Labi, minam tālāk. Zini, ka reizēm var gadīties tā, ka negribas vispār nekā. Par rīta, kad negribas iziet no mājām un atpakaļ nākt vakarā. Ir dzīve kā zebra, kad zināms ir sen, ka reizēm tā var arī kost. Un sakarā šajā ir padoms tik viens, tā vienkārši jādzīvo nost. Un viss jau ir bijis un viss vēl tik būs, ceļš tālāk aicina mūs. Un neskaties atpakaļ, rītā būs viss, kas vakar bija tev pazudis. Un viss jau ir bijis un viss vēl tik būs, ceļš tālāk aicina mūs. Un neskaties atpakaļ, rītā būs viss, kas vakar bija tev pazudis. Bandīts vai lords, vai vienkārši muzikants. Un svarīgi nav, vai es Tibetas mūks, vai katolis vai protestants. Es varu būt Cēzars, es varu būt viss, arī klaidonis nezināms. Bet tikai tad mana sirds prieku būs, ja mājās kāds sagaidīs mūs. Un viss jau ir bijis un viss vēl tik būs, ceļš tālāk aicina mūs. Un neskaties atpakaļ, rītā būs viss, kas vakar bija tev pazudis. Un viss jau ir bijis un viss vēl tik būs, ceļš tālāk aicina mūs. Un neskaties atpakaļ, rītā būs viss, kas vakar bija tev pazudis. Nenormāli skaistā vieta. Visu laiku gribās fočinēt un filmēt. Nenormāli forši. Nu, priekā draudiņu. Beidzot tiku cauri tiem kalniem. Vienkārši kosmos. Kosmos. Tu vari visu laiku braukt, skatīties. Var stāties no vienas vietas un bildēt visus rakursus. Es vispār nesaprotu neviena turista. Neviena. Kosmos. Skaistākā vieta Turcijā. Miegs sāka nākt, izbaus laukā no kalniem. Kalnos vēl jautri. Dējām sāk bišķīt pagonkot. Lai sāni bišķīt padilst riepām. Nu, jā. Tikai tas sušķis no tām bildēm. Es uzsēdīs mocis vienkārši drausmīgs. Varētu sarunāt kādu, lai nomazgā bišķīt pareizi. Nu, tādu pīrāgu. Tā, все, labi, davai izdzersim Neskafē, jo kafijas nekur neviens nepārdod. Un все, un tinam sierus. Adios, Meksika. Vārds kā dziesma šis skan, Leonora. Klusē cāpīgi man, Leonora. Saucu atbalsies, Leonora, Leonora, Leonora. Leonora, vārds kā dziesma šis skan, Leonora. Klusē cāpīgi man, Leonora. Saucu atbalsies, Leonora, Leonora, Leonora.
Dubārs konkrētais. Štuka 800 augstums. Es domāju, kāpēc tā salst? Paskatos vienkārši šokā, reku skaties. Ārprāts, un te pēc maza momentiņa Irāni jau ir. Nu, ko, draudziņi, pēc manas teorijas, ja tagad ir baigi forši, tad tūlīt vajadzētu būt baigi slikti. Viss tā arī piepildās. Vakar mēs peldējām basēnā, trenējāmies, šur muskuļu sāp. Un vienkārši fantastisks hotels bija. Šodien bang, bang, bang. Šodien visi ir slikti. Motociklets stāv laukā. Es nezinu. Es esmu Dodžī tādā riktīgā rajonā, te ir motos kaut kur tu lejā stāv. Vienīgais, kas pa prieku ir, var redzēt ezeru. Ezers, tas ir vietējā jūra, un viss tā kā traki brauc uz tejieni. Un cik es sapratu, ka brauc pat no Irānas uz tejieni tusēties cilvēciņi. Bet, runājot par sliktumu un labumu, šitas viss, ka te viss tik slikts ir, arī atbilstoši pret cenu. Cena ir 7 otak tikai. Ja zinot, te patās stūri nākušais maksā 2,700, tā kā horses for courses. Katrs, cik maksā, kā tur bija lietas maksā, cik viņas maksā. Tā kā tālāk. Es domāju, ja tagad ir rītīgi slikti, tad drīz būs rītīgi labi, tā kā tālāk. Viss būs čikiniekā. Vēl kas pa jokiem. Es esmu savu maiku foršu atstājis, es savu otru maiku esmu atstājis vecajā hotelī. Tā gan ir ceme. Otra ceme, te nav tolēts papīrs iekšā, bet tas jau tāds maziņš cemīti tikai. Un duši drausmīgi īstenībā, bet tāda, tas ir viss tāds dzeltens un vārāts. Bet tas vēl nav pasaules gals. Pasaules gals ir, kad nav siltais ūdens. Es skatījos un galīgi nav siltais ūdens. Bet neko, es jau nomazgājos kādā bija. Tā kā tāda šodien mums ir ekskursija pa mūsu hotelu. Es jau zinādams vakar domāju, ka jāatpūkšās kārtīgi pa pilnu programmu. Jo tagad uz šito te, uz to rēķinu, kad mēs atkal Turcijā esam. Labi, ejam ēst tagad un meklēt piedzīvojumus. Viss notiekās būjakā. Starp citu, vēl viens triks, kā var savu slikto hotelu uztaisīt 2 reizes labāku. Ko es izdarīju? Es paņēmu man Irēnas dāvinātās smaržas. Viņa man pa pusi cenu uzdāvināja viņas. Un izsmaržināja te visu kaut kā, jā. Un hotels uzreiz aizver acis, un viņš tik patīkami smaržo. Likās, ritīgs pluspunkts, tā kā tas ir tāds maziņš. Kā var apčakarēt pats sevi? Es laikam esmu piekusi šodien. Vajag daudz nobrauc laikam. Bet viss tā diena, tie ceļi, tas bija vienkārši fantastiski. Vienkārši fantastiski. Augšā lejā. Viss tā kā pēc grafika. Šodavai, ejam ēst. Visi čurju. Un ko, draudziņi? Ienāc iekšā uzēst kebabu bešķīgu. Pastīsimies, ko mums šodien atnesīs. Paņēm vienu Adanas kebabu un vienu vistiņu. Tālūk. Labai jau silda, viss notiek. Skatīsimies, ko es jau ticu pie ūdens. Man atkal piedāvāja airānu. Es teicu, ka šitas šodien neies cauri vairāk. Pietiek mums tiem rīta piedzīvām airāniem. Tikai tālūk. Es vēl bišķi pātrēs, tāpēc, kad vēl viss savu īsti sācies. Bet nekas, viss būs čikiniekā. Jā, vēl 6 nemaz nav. Ko, kamēr es te sēdēju gaidīju, uzēdu bišķi salātiņus. Un salātiņš šie te no tiem, kurus nāk šodien arī jūties. Vajag salātiņu. Kebabs vienkārši afigenīgs. Un neticēsiet, es finišā vienalga to airānu paņēmu. Tāpēc, ka tik asi. Tas ir vienīgais, kas tā tik noslāpē visu to asumu tā kā. Все, ближе iekšā. Все, давай čirjau. Īstenībā baigi labs bija. Man likās sākumā, ka būs bišķi pa maz.
Sākumā likās, ka pa daudz, tad likās, ka pa maz, bet beigās izrādās tieši tā kā vajag. Tā kā izbliežam tēju, visu, mācam tālāk. Mums kaut ko saldu jāpēda. Jā, vat šitā ir mošeja, pastāst, vat tā ir nopietni. Un augšā mošeja un apakšā bods sabūvēts iekšā. Fantastika, ne? Man jau likās, ka tā nenotiek, bet izrādās, ka notiek. Jā. Bet pati galvenā boda nav. Vai, prāts, kaut kāds. Tas ir vienkārši jāmet miers uz šā lietā. Reku vēl viens ar gāro pārvadājumiem nodarbojās. Jūs jau ziniet, ja kas zvaniet pēc numura. Cik es saprotu, vakars būs garš, aiziešu līdz Verai. Eku Vera priekšā tur ir. Jāpastaigā pa pilsētu, jāaiziet līdz ezeram. Pastīsimies, ko mums ezers piedāvā. Vietējais lidiņš. Līvi spēlē. Jā. Labi. Ejam tālāk. Es taču teicu, ka Verka nekur ir arī. Jā. Nu ko, skaisti, jā? Nekas tāds super īpašs, bet nu neko. Viss čotki. Tur kaut kāda veči baļķis velk no fūras laukā. Nevar pacelt augšā uz borta. Vājprāts. Nu. Un paskats skaisti kalnu. Kaifs, vai ne? Skati forši. Laukā temperatūra tāda, kad krekliņai vairāk nepastaigās. Vietējie biezajās jākā staigā. Tā kā, nu, tās viņa problēmas, pareizi. Все, ejam uz viesnīcu. Все, aizgāju. Lamāties teica, ka tolis papīrs nav. Davai, pakaļ vienu. Pilnīgs kosmos, vienkārši kosmos. Es, man liekas, vienkārši esmu noguris. Jāiet paraudāt. Viens prieks ienāku istabā, un te forši smaržo. Un cepur nost pareizi. Šo, viss, kas vakars. Wow, labs rīts. Es jau mīlu šo hoteli. To hoteli, kur es vakar neieredzēju. Šodien man jau viņš likās baigi labs. Jo finišā izrādījās, ka visas segas, viss bija tīrs. Vienkārši viss tāds nobružāts un tāds. Un es tikko biju augstā dušā. Wow! Tāpēc, ka siltais ūdens nav vienkārši. Un garas stāvoklis pilnīgi cits no rīta ir. Un viss ir vienkārši super. Bļāviens, laukā lietus ir. Pasties, laukā lietus. Un Elbiguļ ezers. Ļoti skaisti izskatās no rīta. Viens jautājums, kas man interesē. Bļāviens, lietus riktīgs. Mocis ir. Mocis arī vēl ir. Nu super. Dzīve turpinās. Viss notiekās. Jāiet uzēst kaut kas brokastīs. Cerams, ka kaut kas būs sagatavots man. Vakarā tāds sušņaks bija. Un, kad es aizgāju, pateicu, lai iedod man ūdeni. Un te visi ūdeni dod tādos jogurta paciņās. Un Džeks man iedeva 3 jogurta paciņas. Un es viņam aizēju, es vai varētu ūdeni iedot, viņš aizskien. Un atnāk, iedod man ūdeni un pasaka thank you very much. Tik smieklīgi, ka cilvēki nerunā angliski, bet māk to thank you very much. Tā kā tālūk, es esmu stāvā sajūsmā visu. Man bija šī cema par to, ka man tas krekls ir atpalicis tur, jo tas bija, man ļoti mīļš krekls, man tas bija to zīvi, jā. Un tas ir palicis iepriekšējā vietā. Nu, kā es teicu, jānopērk sev Gucci krekls pa $5. Kāda $5, kad jau tev viņš maksā kā $2?
Staigājuši lētnē gučī krakli. Labi, davai, viss. Ejam uz brokastīm un viss notiek bujakā. Nu ko? Sēžu, ēdu un ienāca bajā domgalvām. Es katru rītu uztraucos, te ir labākas brokastis, sliktākas brokastis. Bet īstenībā brokastīm nav vispār nekāda vaina. Ja tā normāli piedomā, ja? Nu ciki no mums, normāliem cilvēkiem, ēd brokastīs visu to, kas ir hoteļos, krutajos. Nu nav tā, dzīvē tā nav. Dzīvē tev ir ola, maize, desa siers, un tur ir kaut tomāts, kaut kāds pētersīles, vēl nezinu kas, ja? Viss, tas jau ir daudz krutāk jau nekā tu mājās, ja ēd pareizi, ne? Nu, protams, ka dažiem drošām baigi krut mājās, bet, nu, cik no mums no rīta brokastīs omleti cepi? Nu, nevienmēr pareizi. Nu, un tāpēc man liekas, ka pārāk daudz augstas man tās prasības reizēm. Vienkārši jādzīvo vienkāršāk, un viss būs čikiniekā. Brokastis ir foršs. Olu nevar sačakāt pat Āfrikā. Tā kā viss notiekās. Ēdam savus brokastis, un laukā skatos saule mijās ar lietu. Kaut kas vēl lietu sargu staigā, saules spīdo, lietu sargu cilvēku staigā. Es gan vēl bišķi pasēdēšu, visu salikšu smuki, tā lai točni zinātu, ka lietas vairāk nav. Nu, tāda adios Meksiko. Es vēl īstenībā nezinu, kuriem braukt. Pasēžos kartē to līdz izdomāšu. Tā lai, kad laukā, tad aiziet un uz priekšu. Un tālūk, šo, adios. Nu ko, pūkstens jau bez 20:10 vājprāts. Bišķīt aizsēdējos telefonā. Nu ko, bet kas par šoku ir? Man šorīt no rīta, iedomājies, ir pazudis mans kakliņš. Es izmeklējos visu viesnīcu, nav. Atnācu lejā te, izmeklējos, nav. Vājprāts. Es esmu vienkārši šokā. Kur var pazust tādu lupatiņu? Pilnīgs anapārs. Vakar krekls, šodien kakliņš. Jādomā, kur kaut kur nopirkt kaut ko līdzīgu vietā. Besi ārā. Nu ko? Tālāk būs tikai trakāk. Labi, davai, vsjo, maucam. Adios. Vsjo, ienācu veicī, nopirkt savu masku hajā un re, kur ir pa taisno uzreiz pirmajā veicī. Un veicis radās armijas veicis, un tas, kā es jums stāstīju, ka te var stroķis nopirkt. Viss notiekās, pasties. Stroķi, automātiskie, pusautomātiskie, viss, ko vienam turpat blakus zābakiem. Tā kā viss notiekās. Somas, patrons, viss notiekās. Vsjo, adios Meksiko, laidam tālāk. Thank you, brother. Nu, ko cilvēciņi mīļie? Reku, es esmu nopirkt savu jaunu Louis Vuitton kreklu pa sotaku, jā? Ka sotaks tas ir Lats 70. Un savu masku. Tā kā viss čikiniekā. Šitas čals man izpalīdzēja riktīgi, uzsargāja man ķiveri. Un citi mocis sargā. Tā kā viss notiekās kā labākos Eiropas namos. Es esmu stāvā sajūsmā. Ja tev kaut kur iet uz leju, tad kaut kur citur iet uz augšu. Viss notiekās, jo puja, ka laižam tālāk. Dzīve ir skaista. Tieši tā. Nu ko, nespēju vien nopriecāties. Man tagad ir dzīve iet uz augšu, jo man tagad ir Louis Vuitton krekls. Super vienkārši. Nu ko, uz to noti arī beidzam un laižam uz priekšu tālāk. Uz pilsētu, kur saucās Kars. Vai Karš, nezinu. Davai, cerams, ka karš tur nav. Davai, viss čikiniekā, bye.
Jūtās laimīgs, putni čivinu saule ārā spīd. Jūtās laimīgs, tik laimīgs, mās mīļās acis teica šo to. Plati, kur viņš dziedā, pa sievietēm un ārzemēm. Izdomāju jāuztaisīt fotosesiju. Uzbrauc te uz veco ceļu, bišķi nost no jaunā, jā. Nu vienkārši fantastiski, tad cilvēki nekāda nav. Eku pludmala pašiem savējā, un ar neviens cilvēks, vienīgi cūksti, kas te bijuši. Bet ne par to mūsu stāsts. Stāsts par to, ka es braucu, un es skatos tālumā, nenormāli liels kalns, tur kaut kur tur augšā, jā. Baigi liels kalns virs mākoņiem, es domāju, kas tas tāds pa kalnu ir? Bang! Un tad es pastos kartē un atcerējos, tas ir Ararāts. Tas ir Ararāts! Agrāk citi domā, ka Ararāts tikai konjaks ir, bet ne, tas ir kalns, kurš atrodas jau Armēnijas teritorijā, jā. Kas tur bija Ararātam Smailē? Komunisma Smailē augšā vai kas? Ot neatceros. Un pēc vecās derības visi turki tic, ka tā ir vieta, kur Mūzus, tas tur, Kavčiek, kas tas ir latviski? Lielā laiva, ko Mūzus uzbūvēja. Bet tas bija Mūzus? Krič, es nezinu, kaut kāds džeks uzbūvēja laivu, savāc no katras radības pa 2, un tad viņi visi valēja to kuģi. Un augšā grēku plūdi, kā bija. Kurš netic man pārlasa veco derību. Un augšā tādā kalna galā viņi apsēdās, un no turienes, turki saka, ka no turienes turki esot cēlušies no tā kalna. Tā kā tālāk, un tāpēc viņi ar visu laiku grib atņemt armēņiem to kalnu, jo viņi uzskata, ka tas ir viņējais kalns. Tāds man stāsts mazie draudziņi. Bam! Bujakā! Pēdējo reizi pastēmies uz burvīgo sauli, kas atspīd sniegotajos kalnos un aiziet, malcam tālāk. Aiziet, viss. Kas pa skatu? Trūs gan netīrs, bet nu, pasties. Ārprāts. Nu, kas tā dara? Varbūt, ka kaut kur jānomazgā laika būs. Besjāra. Vai esi tu navaks, vai dišciltīgs lords? Ir sieviešu medības, aizrauja sports. Nav licence jāņem, kur gribi tur brauc. Ja meitenes medī, visur ir ļauts. Pīpā, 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 pīpā. Nav licence jāņem, kur gribi tur brauc. Ja meitenes medī, visur ir ļauts. Ja viņa nērģē, tā bēguļot sāk, bet meitene pati uz šāvienu nāk. Un kad tu tā piešāvies esi ikdien, ar sauksmas no krūmiem, tik vērts meitas vien. Pīpā, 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 pīpā. Un kad tu tā piešāvies esi ikdien, ar sauksmas no krūmiem, tik vērts meitas vien. Un tomēr vai navaks, tu esi vai lords, ir sieviešu medības aizraujošs sports. Par vecmeitas ļaunās mūsu lādēt un pelt, cik labi, ka spējam vēl stodus necelt. Pīpā, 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 pīpā. Par vecmeitas ļaunās mūsu lādēt un pelt, cik labi, ka spējam vēl stodus necelt. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ko iebrauc uzpildīt beņģu, un vietējais čomiņš uzreiz pat tādu draugu uzmetās, tā kā viss baigi forši. Uzreiz ielēja tēju un augstākā apkalpošana. Tad viņš bija vienkārši šokā par to, ka man šitas te pie tele vienkārši pielīpa vāc klāt, ja, kad viņu tā pieliek klāt. Viņš par to bija šokā, ka tā var notikties. Un tad viņš uzsauc man tēju
Un baigi forši. Iegāju nopirku šokolādi. Un kā jums likās, pēc kā viņa izskatās te iekšā? Šitas te super, vai ne? Jā, tā kā tālāk. That's my friend. Un tā kā tālāk, viss noteikās, jā. Ēdam šito te. Jā. Kur viņš ir? Izēdam šito. Un mācam tālāk, jā. Cenas 100 punkti būs garšīgi šokolādi. Un tur mazie arī un sievietes sēž un skatās manīm, tā kā tālāk. Sakārto lakatu savējo. Jā, kārtībā jābūt. Jā, iebāzam cukuriņu. Foršteņi. Tu esi ap kaut kādiem 1008, 1009. Tad sāk palikt vēsi, jāņem laukā lietus bikses, jāvalk mugurā, vai kājās, pareizāk sakot. Nu, tad redzēsim. Ja būs vēl augsts, tad būs jāņem fraķīts ar laukā. Skaisti, ne? Braucu visu laiku domāju par to benzīnu tanku. Ārprāt, es viņam tāds notikums esmu. Džeks uzsēdās, pasēdējās, močs tik priecīgs. Super! No ko mums? Mums vēl 4 stundas līdz nākamajai vietai. Līdz kārs vietai. Ārpēc, tas sēja tik labi uzsildīts, cepuri nost. Un morāli esmu riktīgi uzsildīts. Cilvēki nesaprotamā valodā tik normāli izturās. Vienkārši fantastika. Super. Piedāvāja man moci nomazgāt. Man kaut kā sametās kalns. Nu kā tad es te tagad ņemšu un mazgāšu moci? Nepārdus, vajadzēja mazgāt. Mazie draudziņi. Es vieglā šokā, es reāls dubārs. Un es pastos laukā, kas te notiekās. 1300 metri, kaut kas vēl tur plusā. Un visu laiku muku no šā māku. Un laukā visur izskatās pasties sniegots. Es ceru, ka man nebūs pa sniegu jābrauc, jo šodien ziņās redzēju, ka
kad kaut kāds sniegs nokritis. Ārpēc, vieglā šokā esmu tagad. Nevar saprast, kas tagad notiksies tālāk. Jāmāc vien tālāk, ja vēl ir 3 stundas kaut kā. Iešu veicīgi kaut ko apēdīšu, nezinu ko, bet vienalga kaut ko apēdīšu. Jānoslēp kameru, jāuzvalk fraķis, virsū ir. Tāpēc, kad es tā neizdarīšu, tad var baigi slapi sanākt. Все, viss, adios, Meksiko. Kāda Meksiko? Sibīrija. Ārprāts. 3 hours later. Ārprāts. Es uz tā pārsalis. Vājprāts. Vienkārši kosmos. Tas vienkārši nav nopietni. Ceļš tur augšā bija tā apletojis. Un tik slidens, ka vispār rokas no ruļiem nevar noņemt nost. Ārprāts, lietas slīst. Šausmas. Nu, ko es tagad, kamēr braucu, kamēr ripoju, parunāšu jums bišķi. Skati, vienkārši fantastiski. Bet tas debilais lietas čakrē, visu pastāst, kas pa kalniem. Fantastika. Bļāviens, tas nav lietas, man tikko mutē iegaid, tas ir sniegs. Šodien no rīta rādīja kaut kāds sniegs, sasniegts kas tur. Pesi ārā, nu nevajag man nahren sniegt. Pilnībā nevajag. Oh, fuck. Pesi ārā, jopanais sniegs. Oh, shit. Viens labums, ka var iekonomēt uz benzīnu bišķi, ne? Jā, uz benzīnu ka var iekonomēt, lai no kādas braucot. Vēl varbūt vairāk man patīk vecie tilti. Un iedomājies, reku ceļš nāk, šo viss beidzās, un te ir tilts. Es nezinu, tas tilts, viņš nav pārāk vecs. Gadu 50 kā minimums viņam ir pasties. Un pēc skata viņš tāds rītīs tā kā kuldīgas tilts. Šitāda upe, viss milzīga konstrukcija savā laikā bijusi. Un viss enters, viss beidzies. Ko es izdarīšu? Es aiziešu spiši zemāk, lai no citurienes man neredz, un iztaisīšu to štēli, ko visi veči vienmēr saka, ka pārliecies tā kā pār tiltu. Un es pārlikšu pār tiltu un ielaidīšu taisni ūdeni iekšā. Lai var atzīmēties, ka tādu štēli arī esmu darījis. Tā kā tālūk. Es jūtu, ka es vairs neesmu tik traki nosalis, kā tas bija nosalis. Tas ir pirms pāris minūtēm apakaļ. Tas bija vienkārši kosmos. Ārprāts. Es vairāk negribu savu ceļojumu virs 1700 metriem. Tas nav normāli, tas ir augsts un 2400. Ārprāts, tas ir vienkārši kosmos. Tas nav vajadzīgs. Tagad ejam izdarīt, kas jādara, un braucam tālāk. Adios. Es esmu notrāpījis hotelī vienkārši iekšā. Mani pieņēma visu čikiniekā. Es esmu nosals, es esmu pārsals. Un es domāju, kāpēc tik augsts ir? Un es beigās pastos, kāpēc? Tāpēc, ka laukā ir +6 grādi. Un es tagad sāku vlogot, un visi skatās. Un kāpēc es te apmetos? Tāpēc, ka es ieraudzīju, ka te ir Starbucks. Iedomājies? Kosmos. Ok, davai, ejam sildīties ātri, sildu dušu. Skaidrs, ka pa $34 nevarēja gribēt, nezinu, kādu superīgo istabu. Bet viss izskatās tīrs, un es ceru, ka strādā siltā, karstā, ļoti mega karstā duša. Man nevajag augstu ūdeni, man vajag tikai karstu ūdeni. Ārprāts. Es esmu tā nosalis. Es izliju, tad es nosalu.
Es atkal izlīju un atkal nosalu un visu laiku cauri visu dienu es salu. Pilnīgs kosmos. Ārpats. Un es savu silto jaku bija uzlicis pāri savilcējus. Un es nevaru attaisīt, man rokas tā nosalušas, ka es nevaru iepāst iekšā tur neko un attaisīt vaļā to savilcēju. Tas ir pilnīgs kosmos. Un mēs atrodamies vietā, kur ir 1800 metri virs jūras līmeņa. Tad Dubārs jau pats par sevi ir standarts. Kosmos. Es atgriezīšos pie jums tikai tad, kad es būšu sasildījies. Visi, adios, bujakā. Protams, mazais draudziņš, tu pat nestādies priekšā, kur es esmu. Es esmu Starbucks kafejnīcā. Iedomājies, Starbucks. Un te ir vienīgā vieta, kur var dabūt kaut ko karstu. Istabā ir uzlikts krāns, kurš ir ar drošību, lai neapdedzinātos. Bļāviens, un es nedabūju normālu karstu dušu, tas tā besi ārā. Stāvis un flīzes bišķi sasilst un nekāda plonka tā viss nav. Tā kā tālūk. Bet nu neko, nu man ir karsta kafija, tūlīt es sadzeršos kafiju un tad sākšu bujāt viņu. Tagad turās man visi. Jā. Bļāviens, man pat rokas trīz, nevar kameru noturēt normāli. Blāviens, ka es nosals. Besi ārā. Ko es skatos? Es viesinu savu laikam, es pats vecākais. Visi, kas ir pie kases, kas ir otrā pusē kasē, te ir students, šis te universitāte pretīm. Un te vienīgi studenti ir visā pilsētā. Un es nezinu, vecos nevienu neredzēju, Areku viens ir. Bet, nu jā, tas laikam īpašnieks ir. Bet, nu, tā kā arī tiek jautra pilsēta izskatās pagaidām. Nu ko, dzeram savu kafiju. Un jā, kaut kas laikam būs uzēst kaut kur. Un man jau teica, ka ja esot pareizais veikals, ar kaut kur esot 15 minūtes no tajienes. Labi, ko tu paniekiem, ļausimies priekiem. Nu ko, draudziņi, šodien atnācu uz aptieku. Un tāpēc, ka jūtos slims bišķīt. Un atnācu pēc tādiem čomijiem, un tie izdomāja man nopirkt mazliet aspirīnu. Tā kā lūdzu, te ir viss, ko sirds vēlās. Un viss notiekās, jo paņemam mazliet zāles un ejam apkaļ uz hotelu. Jo šodien es izdomāju, ka palikšu mājās, tāpēc, ka vienkārši slims jūtos. Saslims esmu, laikam vakar pa daudz augstums bija, tā kā tālūk. Jo buja, ka viss. Ja godīgi vispārībā negribējās neko filmēt, vienkārši tie veči paprasīja, lai es kaut ko pafilmēju. Nu, un iedeva man skidoniņu par to bišķīt. Šodien es slims īstenībā. Slims reāli galva sāp. Un saaugstējies vienkārši un viss. Tā besi ārā. Tik sūdīgi jūtos, visu dienu guļu. Nu kā tā ir? Gan jau, ka būs labi pareizi. Iedzers vienu kafiju. Pielēs bišķi mazliet rumiņu klāt. Un cerams, ka rīt viss būs kārtībā. Un reiz braukšu tālāk. Bujaka. Viss vairāk šodien nepieslēdzos. Adios. Līdz rītam. Nu, ko ienācu pasūtīt sev 2 plācenīšus, tāpēc, ka baigais izsalkums mods. Kas mums te ir? Mums ir saldējums. Un nenormāli viss ir piepīpēts. Un tad, protams, kad šmiga nekāda te nav, tāpēc ir tortīts. Jā. Nu, super īstenībā. Un tur Džeks taisīs man plācenīti. Ejam pastīsimies, kā tur izstās viss. Un šitā te man pasūtīja gaļas plācenīti. Check man Turkish. Yeah. Latonio salam. Tā viss notiekās, bujākā. Ok, jā, tā. Nu, ko atnāku mājās un nesašansē man durvis iekšā. Es domāju, kas pa sūdiem notikušies. Un jūt, ka kāds kaut kričs bejās viņi man ielāž iekšā. Un skatos, reku man ir atnests arbūziņš. Nu, paldies, liels paldies mums visiem kungiem un dāmas. Tā kā tālūks, jo. Es eju turpinu slimot, davai līdz rītam. Peace, čau!